Pēc seksuālās uzmākšanās skandāla mūzikas akadēmijā šī gada pavasarī darbu atstāja akadēmijas vadība, rektors un divi prorektori. Divus par nepieņemamu uzvedību sodītos mācību spēkus atlaida un vēl vairāki administrācijas darbinieki izlēma paši aiziet, kopā 13 cilvēki. Līdz ar valdības lēmumu piešķirt akadēmijai papildu, teju 400 000 eiro, tapis zināms, ka šiem darbiniekiem aizejot, viņiem kopā izmaksā gandrīz 206 500 eiro, kā atvaļinājuma kompensācijas un atlaišanas pabalsti. Pēc man pieejamās informācijas, tās izmaksas bija saistītas ar uzkrājušamies atvaļinājumiem un to, kā spēkā esošā darba likumdošana, kā paredz norēķināties respektīvi par neizmantotām atvaļinājuma dienām un par to iepriekšējo, par to nostrādāto laika periodu. Lielākā daļa šīs summas izmaksāta trim cilvēkiem – iepriekšējai vadībai, bijušajam rektoram Guntaram Prānim un diviem prorektoriem – Valdim Bernhofam un Andai Beitānei. Kopā tie ir vairāk nekā 135 000. Cik katram no viņiem to neizpauž. Es vienkārši izņēmu visu man pienākošos atvaļinājumu, un tas arī viss. Un tad visiem trijiem darbiniekiem, ieskaitot jūs un divus prorektorus, tā summa tiešām varēja veidoties tik liela virs 135 000. Bet jūs jau zināt, ka darbu atstāja 11 cilvēki. Jā, bet tie 135 000 ir par jums trijiem, un pārējiem ir vēl 70 000. Nekādas kompensācijas nav maksātas, jo to visu taču apstiprina padome. Es nemaz gribēdams to nevarētu izdarīt. Viss, kas ir saistīts ar naudu, ko saņem rektors, iet caur padomi. Akadēmijā atvaļinājums vasarā ir garāks, un rektors arī prorektori akadēmijā pildījuši vēl citus pienākumus. Vēl gandrīz 70 500 sadalīti 8 darbiniekiem, arī tiem diviem, kas tika atlaisti. Kopumā ir šie divi Kronmaks kupči plus 6 darbinieki no administratīvā personāla. Tad ir 70 499 eiro. Mums var šķist dažādi. Ir ētiski vai nav ētiski, bet mēs nevaram nemaksāt šīs kompensācijas. Tāds ir likums. No šiem darbiniekiem daži gan saņēmuši arī cita veida kompensācijas atmiņas bijušais rektors. Par vienu darbinieci, piemēram, Ilona Meija apstiprināja, ka ar kompensāciju viņa dodas. Par vienu darbinieci, kurai tika saukta ātrā palīdzība un kurai bija radīta neciešami darba apstākļi. Un viņa saņēma, ja nemaldos, par vienu mēnesi kompensāciju, vienas mēneša algas apjomā. Arī tas ir likumiski, jo es pats biju klāt un daudz kolēģi redzēja, kāda bija tā situācija, un cilvēks gandrīz sabruka mūsu acu priekšā. Tāpat valdības seks izmaksas, kas akadēmijai radās par tiesāšanos un zvērināto advokātu pakalpojumiem, par psihologa konsultācijām, labbūtības kursiem un drošas mācību vides apmācību nodrošināšanu. Šī nauda rasta kā finanšu pārdale starp valsts budžeta pozīcijām. Vita Anstrete, Sandris Polis, Latvijas televīzija.